kas ir labāks, čips īstais vai kastītē, čip kastītē. Tas būs atbildēts jautājums uz visiem laikiem. Tā kā iztestējam. Jau iepriekšējais video jūs esat redzējuši, Šarāns bija tagad Volvo ar kastīti, un arī vēlāk sekojat mums būs video ar BMW, ar līdzīgo kastīti. Čips, kastīte, parādīkies. Kaut kāda kastīte čips, jau tipa čipota, viņa tur smuki ielodēta, tagad mēs ņemsim viņu ārā. Tas ir vecākais vadībās bloks, VCDC 15. Mēs izmērījām viņu uz jauda stenda. Un viņš uzrādīja 144. 144 zirgus un 270 griezies moments. Nu, zilā līnija redzat, jo slapi ritenē bija izpolēja. Pēc tam otrais un trešais rants indetisks. Nu, divi zirgi šurpu turpu, tas ir normāli. Zilā līnija tāpēc, ka ārā jau bišķiņ slapš sniegs un ritenē izpolēja un līdz ar to... Tas nepriecīs rādījums bija, bet braucot otru un trešo reizi, jau riepa palika sausa un tad rādījums pareizi rādīja. Tagad ņemam ārā čipu, lodētu čipu šitā kastīte, taisīsim savu, nu tur pretestības vai kas tur ir, vai plug and play kas tur bija. Liksim iekšā savu failu, nu no sākuma originālu iztaistēsim, pēc tam liksim savu failu, redzēsim kādi rezultāti tai mašinai būs. Paskatīsimies, kas ir labāk. Power click kastīte vai čips saucams vai reāls normāls čips, kas sačipo uz jauta stenda pilnvērtīgi pārprogrami ar vadības bloku. Tā kā izņemam ārā, tā kā jau redzēt, viņam ar kastīte 144 zirgi un 270 grieze. Viņam origināli ir jābūt 130 zirgi un 210, laikam, newton. Aptuveni tā ir jābūt, precizēšu viši vēlāk. Bet nu lūdzu, skatāmies, tagad ir izņemta viņa ārā, failas originālais mašina, braucam, skatāmies rezultātus.
Tā kā mēs redzēt, izbraucam ar kastīti, noņemam kastīti uz originālu, izbraucam un uztaisam savu čipu, beidzot, tagad uztaisam savu čipu, izbraucam bez šitiem visiem vadiem. Skatāties, kāds rezultāts, ka diena un nakts, tad zaļa līnija ir originālais, pilnībā originālais. Kremīga tā līnija ir čip kastītē un sarkanais ir mūsu. Čipots pilnvērtīgi jau dzinējis, pārprogrammēts, dzinē vadības bloks. Starpība baigi liela, ka diena un nakts, tad uz originālu 130, ar kastītē 146, tad 16 dzirgi klāt. Un ar mūsu čipu 184. Iedomājies, starpība tad ir ļoti liela. Un griezies moments 340. Viņam origināli bija 250. Griezies moments 90 ņūtonu klāt šitam motoram. Perfekts rezultāts. Tulītās vienreiz izbrauksim, paskatīsimies. O, pavilka! O šeit tad ir jauda. Viegli. 4500 apgrieziņu, 180 km stundā ieskries. Identisks rezultāts tai mašinai 185 un 183 dzirgi divi reizes braucas, divi izmērījumai. Sarkanās līnijas abās ir tā kā identisks rezultāts. Un griezies moments 340 tā un paliek viņam 340. Varat paskatīties, kad zaļa līnija, kremīga līnija un mūsu sarkana līnija ir turbo bedre šajā vietā, kur ir dzirgi. Uz mūsu pārprogrammētā vadības bloka, pilnvērtīga čipa, to turbo bedre ir pazudus. Tā kā, ko mēs sasniedzam, pilnvērtīgi pārčipojot, sačipojot dzinēju, ko mēs dabojam? Labu griezes momentu, labu jaudu, pazud turbo bedre, ja dzinējam visu ir kārtība, iztestējam visu uz jaudas stenda, tas ir pilnvērtīgais pirmais čips. Ielukot šito kastītē, kur maksā šobrīd 300 eiro vai kādreiz īpašnieks šeit blaku stāv, viņš ir noskaidrojis, ka tā kastītē maksā 600 eiro kādreiz. Tad tu iedomājies, nu, saka, ka Vācija visticamāk pārprogrammēt vadības bloka nevar un līdz ar to liek tās čipus un, nu, čip kastītes. Bet, nu, vai tas ir vērts maksāt 600 eiro par 16 dzirgu un 17 griezies moments? Es to nedarītu. Par 30-40 dzirgu un 100 griezies moments? Ja es to darītu, jo mašina ieska diena un nakts tagad. Nu, paldies, es ceros, kad jums bija interesanti skatīties to video, redzējiet piemērus ar čipu kastītē un ar reālu čipu, un mēs tuvākā laikā arī publicēsim video un parādīsim, kā uz BMW 3 litrīga arī bija ielikta kastītē, un cilvēks atbrauca, kā tieši šitais īpašnieks šitās Volvos, mēs noņemam, pārtaisim, pārčipojam un starpībā, kā diena un nakts, un mēs to kastītē iztestējam uz citās mašinas. Gan ar kastītē, gan uz originālā, gan pēc tam mūsu čipota un uz beigas mēs arī iztestējam mūsu čips un vēl pielikam klāt kastītē interesēs dēļ.
Nu kā, labi, tiekamies vēlāk pagaidām, atā.